Man prieks jūs visus šodien redzēt šī jaukajā saulēnajā dienā, un jūs esat šeit ieradušies, lai tiktos ar fotomākslinieci Ilonu Vilku. Un, protams, arī priecātos un novērtētu par viņas fotogrāfijas. Droši vien, ka droši var teikt, ka pie jūras dzīve mana šos Raimonda Paula dziesmas vārdus, jo mēs redzam šo jūru tik ļoti dažādu, gan saulrietā, gan saulēktā, gan vētrā, gan mierīgā laikā, gan no rīta, gan pēcpusdienā. Pēc tā varam spriest, ka ļoti daudz laiks ir pavadīts pie jūras, mēģinot atklāt viņas dabu un noteikti arī baudot pašai šos iespaidus, gūstot spēku sajūtu no jūras. Un noteikti arī mēs izjūtam daļu no šīm emocijām, skatoties fotogrāfijās. Un tādēļ gribās pateikt šodien paldies Ilonai par šo izstādi. Es gribētu pateikt, nemaz ar tām Jūrmālas muzeja darbiniecām nemaz tik vienkārši nav. Ja es citur varēju savus bildes aizsūtīt, viņi paši tur izlikt un likās mierā un man netraucēja, bet te nekas nebija. Kādu fotografējāt, kādā tehnikā fotografējāt, kāpēc fotografējāt. Nosaukums bildē man ir 60 bildes, ja man katrai bildē jāizdomā nosaukumu, tātad reciet, es jūs esmu paņēmusi palīgā tagad, jā. Tā kā teikt diezgan stingri, ka tev šī bildās nonātie te joki nav. Tagad gribētu pateikt paldies muzeja darbiniekiem, ja, kas ļāva mums šo skaisto izstādi izveidot, un pateikt, ka šī izstāde nekad nebūtu bijis. Ka man jāpasaka paldies manai ģimenei, maniem bērniem, manām mazmeitām, maniem draugiem. Ja es varētu vārdus ļoti daudz stāstīt, ja, kuri man pagājušā pirms gada, ka man bija izstāde, man bija jubileja un ka man sadāvināja naudu, ka es varēju tālāk izveidot. Ja. Es 2 gadus esmu valdību valstī nomaksājis visus nodevus, bet nopelnījis neesmu vēl nevienu centu. Ja. Viss tas, kas ir, tas ir šeit, redzams. Ja. Tā kā, nevar iet fotografēt un domāt par to, vai tu kaut ko nopelnīsi. Nē, tā neiet. Un tev jāiet vienkārši priekš sevis, priekš saviem cilvēkiem, ko teiks tavi draugi, ko teiks tavi tuvinieki par tām bildēm, ja? Un tā tikai kaut kas var iznākt. Tagad dziesma, atceroties Raimonda Paula 80 gadu jubileju, Ulds nodziedās dziesmu, kura man patīk, kuriem daudziem varbūt jums arī patīk, un varbūt kopā jūs varat piedziedāt klāt un palīdzēt lūgiem. Raimonds Pauls, Balta saule. Esam tai vietā, kur jūra ar debesim pijā.
Leona Valodas, viens no ievērojamiem jūras fotogrāfiem. 3 zvaigžņu ordeņa kavalieris, daudzu starptautisku fórumu medaļnieks. Piezvanu un saka, kāpēc es nezināju, ka jums ir izstāde. Man vajag jūsu kartiņu komplektu, vai es drīkst, ka jums nopirkt. Jā, tas ir fotogrāfs, kuram ir bildes 2x2 metri fotogrāfijas, nevis tādas maziņas kā man. Un tā viņš arī 2 reizes vēl bija pie manas mājās. Viņš ir tagad uztaisījis Raimona Paula grāmatu ar Leona Valoža fotovīziju. Ļoti skaista grāmata. Viņa fantastisks ieguldījums ir Rīgas grāmata, kurai tiešām tā ir unikāla. Man viņa ir ar viņa ierakstu. Un viņš, kad es biju viņa tajā izstādē, tad viņš teica, nu, Ilona jau zina, bet Ilona nekā nezina. Un tad viņš teica, viņai ir jūra dvēsele, un tas tā padomāju, kāpēc viņš tā saka. Un es jums atklāšu to noslēpumu, ja? Es piedzimu 40. gada 7. aprīlī, un Majoros mani vecāki dzīvoja, strādāja restorānā Korsula. Tas restorāns ir vēl tagad, viņu pašlaik remontē laikam, cik es saprotu, ja? Un viņi mani, es piedzimu, ielika ratiņos, nostūma pie jūras un atstāja vienu. Bet mani sargāja tāds sunīts špicīts, ja? Valds sunīts ar tādu špicu purviņu, un viņš nelaida nevienu klāt. Un vecāki mierīgi abi divi strādāja restorānā, un špicīts mani sargāja, un es tur visu no aprīļa, tātad līdz novembrim, es tur pie jūras gulēju, tais ratos, ja? Un tad, nav jau nekāds brīnums, ka kaut kur jūra ieskalo tai dvēselē, ja? Viņa ir dvēselē jūra. Bet, tagad, ja jūs ņemiet piemēru no mana gadījumā, tad jums droši vien kaut kāda apsardz jāliek apkārt, jo tie bija ulmaņi laiki, vēl daudz mājas nebija, un tad jau varēja tā darīt. Un gribētos Leonam Paulim Lūdus nodziedās, otrs Lūdus mums nodziedās dziesma, kura veltīta jums visiem un arī Leonam Valodam.
arī viņi laimas ziņā tik to vienu izlūgties, gribam no jums šķiroties. Lai jums tēviem aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums māte aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums ceļos aizejoti, vēl palika vakarā. Tas ar kādām uguntīņām, kur mums visiem sildīties. Krustas mākoņus reiz dzīs, sveša barga debestiņās, sakīs saulīt lūdzamies, kur mans tevis mamuliņa, pienāks laiks un ievilksies. Visas brūces, katrā ziņā, tik to vienu izlūgties. Gribam no jums šķiroties. Lai jums tēviem aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums mātēm aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums peļos aizejoti, vēl palika vakarā. Tas ar kādām uguntīņām, kur mums visiem sildīties. Lai jums tēviem aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums mātēm aizejoti, vēl palika vakarā. Lai jums peļos aizejoti, vēl palika vakarā. Tas ar kādām uguntīņām, kur mums visiem sildīties. Tas ar kādām uguntīņām, kur mums visiem sildīties. Es ceru, ka jums ļoti patika, man ļoti patika. Tā, un tagad ir tā, ka jūs te, ja jūs tā paskatāties uzmanīgi publikā, tad jūs redziet, ka te tādas meitenes staigātītos stērpos. Tās ir meitenes, kuras paņēma manas jūras fotogrāfijas, uzlika savus piegrieznes virsū, un šīs piegrieznes tad izadīja jūru. Ja? Un tas ir adīšanas pulciņš, atkalns, kuru vada cienījamā māksliniece, adīšanas māksliniece Baiva Baunode. Paskatāties, tur ir jūras krāsas, jūras piegrieznes liktas virsū. Un tev, lai tu atcerētos, kas viss ir žurnālā. Visvieglāk jau ir nošpikot. Un špikot ir ļoti izdevīgi. Ja nemāk dabā nošpikot,
tad iet pie fotogrāfijas. Ir tādi šabloni cilvēkiem. Nu, daudzās lietās jūs viņus izmantojat pašas. Un šī gadījumā tāda smuka lapa un vidū izgriež nākotnes kleja caurumu. Tā bija. Un tie ir kamoli pretim, un tas viss ir, un tad beigās mums ir tēri. Pašā maliņā tas ir lapām. Ja jūs paskatāties vienalga, kuru lapotu vietu, zāle, lapas, viss, koka stumbri mazliet paspēlējās, un viņi ir. Un tad, kad mums ir ļoti daudz zaļu kamoliņu, tad ar viņiem visiem ir jāstrādā. Un tad ir tāda tehnika, saīsinātās kārtas. Tas ir, ka nav jāād no viena gala līdz otram, bet kaut kas ir saīsināts. Un tur ir jāliek kaut ko sliktu. Nākošajā tēpā ir zaļā jūra. Ilonai bija tāda smuka zaļā jūra. Un tā ir ļoti, ļoti reti, tā droši vien notverama foto. Bet mēs atkal varējām zili zaļu tēpu, pa kuru visvairāk strīdās. Tur ir efektu materiāli, visas tās putas un burbuļi, visi, kas ir jūrā, tie arī tur ir. Tā, Irēnai ir vienkāršīgi virs jūras tumšiem ābuli. Tie ir tev daudz vispārīgi. Un tad vienkāršīgi atļaujamies visas šīs dzīves, kas ir ļoti efektīvas tiek izmantotas. Un tie tēpi citādāk. Tie nav tie tēpi, kā jūs iedomājās adīšana. Divas pīnītes, taisnībā būda mugura un tā tālāk. Un šī ir jūra naktī. Ļoti tumša, ļoti viss, bet baltās putas bija. Un viņai ir izmantota ļoti īpatnēja dzīve ar flikterī iekšā. Un šī te flikterītī spēlēja zvaigznes jūrā. Tā mēs izdomājam. Un mums ir skaisti. Kā jūs domājat, ja mēs tādu sejam? Jūs apmierina? Jo nav tikai šitās 5 meitenes, te ļoti daudz stāstas un uzstāstījuši ar jūsu piegriezniem. Un es ļoti esmu pateicīga, ka es esmu vajadzīga viņiem. Viņas atklāk, vai tev nav atkal kāda jūra? Nu ir! Un vadītājām, un sakau nodziedās čaklajām vadītājām. Un es domāju, tas attiecas arī uz mūsu visiem, ko mēs visi darām. Apskatienu vienu, savu dienišķo pavadienu. Tīnu naktī un tīnu dienu, no mans kamols ir gadiem bies. Tīnu naktī un tīnu dienu, nu mans kamols ir gadiem bies. Kad jau reizi man pietrūks dzīvē,
Kā tas šķirās un kā tas bijās, un tas mirklīs vai vispār bija, varbūt vienkārši izlicies. Un tas mirklīs vai vispār bija, varbūt vienkārši izlicies. Es vairs nezinu, rokas kustās, gadiem pierastā, rakstu krustā, nebijušā un neizjūstā. Dzīves pilniņš ietinies, nebijušā un neizjūstā. Dzīves pilniņš ietinies. Ap to mirkli, ap skatienu vienu, savu dievišķo pavadienu. Tīnu naktī un tīnu dienu, nu mans kamols ir gadiem dzies. Tīnu naktī un tīnu dienu, nu mans kamols ir gadiem dzies. Kaut ko tādu jautru foršu. Ja mēs vēl neesam aplikušies. dziedam līdzīgi. Šodien tik saulēna diena. Cosa,
pie starp pie cik rašta saule, purpurā patērta, kad rieta stunda, vakar glāzmā tērta. Aiz kalniem nogrims, plašā debes telpa, par mākpanīšiem nosauc viņas elpa. Pilsību saule, kas spožāk mērķis, tās tavas acīs, kad glēna sirds, mirds viņas brīnums tās, un sirdī mostas man pavasars. Tā ir latviešu tauta, bet tā tautā izrādās ir vēl viena tauta. Un tā tauta, kura ir Latvijā, tā otra tauta, tie ir orientieristi. Tā ir tauta, kurai es arī piederu, ja, kurai man dzīves laika ir gājis arī blakus. Gan viņus trenējot, gan viņus mīlot, gan varot. Un tagad viena dziesma veltīto orientieristiem. Sakarā ar to, ka viņiem patīk meži. Tad ai jūs meži. Dziedam kopā. Ai jūs meži, tumšie meži, ļaujiet man vēl padomāt. Rīt man jāiet tiesas priekšā, patiesībā jāstāstā. Tiesas kungs
vecajā skolā. Es skatos tai vecajā bildē, kādi jauni un skaisti vīri, un brauca viņi uz kuģiem. Tur ir arī mans vecais tēvs. Stiprs un lepns kā vēls, tagad viņš kapos guļ zem zilām atraidnītēm. Tur ir arī mans vecais tēvs. Stiprs un lepns kā vēls, tagad viņš kapos guļ zem zilām atraidnītēm. Un nebrauc uz kuģiem, bet ainažu vecajā skolā smokojas viņa gars un Botsvaņa valsts sauc līdz. Sevišķi vēja naktīs iedziedās citara vecā un Botsvaņa valsts sauc līdzi. Sevišķi vēja naktīs iedziedās citara vecā un Botsvaņa valsts sauc līdz. Un vesa hamburgerija, jūra un saule un vējš. Rai, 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 rai. Un vesa hamburgerija, jūra un saule un vējš. Rai, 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 rai. Dūma kā zilā, velk kuģi, bet ainažu kapos zem zilām atraidnītēm. Vakaros vectēvs dzied. Odessa, Hamburga, Rīgā. Jūra un saule un vējš. Rai, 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 rai. Un nebrauc viņš vairs uz kuģiem. Odessa, Hamburga, Rīgā. Odessa, Hamburga, Rīgā. Mācies tu te līdzi? Pirmats skaņojums. Jā. Tad jau es mācēju šī jau. Dziesmu sauc manu labu. Visā Latvijā krāsnis, kuras sausā sveķotā malka sprakst, kā baltām, tā nebaltām dienām vienādi atturīgs dūmu raksts. Pieliec dēlnu pie acīm un skaties, mazā Latvija lielākas nav. Bet tu skaties, sakot zobus un skaties šeit, līdz pēdējām polim viss tavs. Šeit tu piedzīvi līdi līdumus, dega ugunīs tavas mājās, kad dros un tīrumus bradāja svešu naidnieku smagās kājas. Šeit tevi bez saules piecēla, līdz pat vakaram sviedros kūla un asas vēl
Tiešām, Helmut, tur mums Thank you.
nevar sabraukt. Tu saki, ja ir kreisīgs. Ko es atkal tas ceļš savu. Tā man ir zilie šaudies vārdi. Jā, iekāp mašīnā. Un tad es gatājos jūs smuki, un no mūkus es jūsu šis tikai fokus. Šitā te,
debesis pušu, atkal lielā jāuzliekām. Sanāk, kas samaksājuši zemes baltajām akācijām. Tas ir liekzību uguni norit, ja tik paliks ir visu, ko dzer. Vai mēs ugunis uzkožam kuri ejam nakts tauriņus ķer, jo tu esi dzīvojams zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvu, jo tu esi dzīvojams zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvā. Ej, jūs pogaņiem noslēpiet tuņčus, kamēr kāds vēl nav palicis stīvs. Mūsu karoks ir meiteņu brunči, tas ir karoks, kas mūžīgi plīv. Jo tu esi dzīva, viens zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvu, jo tu esi dzīva, viens zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvā. Vai jums vēderā dievišķā desat, vai tur vienkārši varnes kurs? Tur mēs visi vienādi esam, vai tad būs tā vēl citur kaut kur? Jo tu esi dzīva, viens zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvu, jo tu esi dzīva, viens zirgs vai brīvs. Vienam vietu uz briežu vēl brīvā. Zvaigžņu acīm noraugas ruči, bet tiem skatiens ir stiklainis dievs. Mūsu karoks ir meiteņu kronči, tas ir karoks, kas mūžīgi plīv, jo tu esi. Atkal lielā jāuzliekām. Sanāk, kas samaksājuši zem šīm baltajām akācijām, jo tu esi dzīvs, viens zirgs